Tā tad. Darbs ir beidzies. Un laižam uz Poliju. kas ir plānots? Tātad plānots ir kāds draugiem kāds poļiem. Un apmeklēsim tās. Tas, kurš nezinu, man draudzam ir polieti. Un jā, un tagad viņi man gaidīja tur jau Polijā. Viņi aizbrauc jau 4 dienas atpakaļ. Viņi aizbrauc ar mašīnas, tad tie draugiem kopā tur faktiski aizved. Man tagad sanāk tā, kad es aizbraucu līdz lidostai, atradīšu savu parkingu, nolikšu mašīnu, un pēc tam jau tālāk jau varēs doties jau uz lidostu, jau skatīsies. Lidojums man ir 20:08, tagad pagaidām ir 4:30, un izskatās, kad ir diezgan normāls korķis priekšā. Diezgan veiksmīgi tad izbrauc ātrāk nekā plānots, tas ļoti labi. Sākums. Diezgan vēl vakar ielidojām. Faktiski bija kaut kāda pūkstens. Cik bija? 12 apmēram. 1:30 bijām šeit, tagad esam uz vietas. Šodienas plāns. Braucam sēdīties blakus pilsētu, kas un kā. Laiks nav diezko labs. Visu laiku līst. Redzēs, cerēja jau mums savu lēnāk laiku, bet nu... Kaķi! Jā, runs prasās, jā, pavasars. Citiem pavasars ir. Kofī! Nē? No. Laižam. Šī jau ir kāda 5. reize, jau tik brausam uz to ceļu. Esam atbraukuši uz Češiņu, vienvārds sakot, kultūru, braukšanas kultūru viņiem jāiemācās mazliet. Atrodās, kur viņi atrodās, blakus Čehijai, faktiski pie Čehijas robežas mēs esam. Tieši tā vēsturi tā sadalījusies, gan 1920. Gadā. I'm sure it's parking, yes. Jā, pa Mother's Head, jā. 1920. Gadā, pirmā kara laikā sadalījās laikam tās pilsētas. Tad tagad te Češiņi un otrajā, tur ir cita pilsēta līdzīgi Češiņai. Tātad esam uz brīvām kājām, esam Češiņas centrā. Tā mēs te izklēdējāmies, jā.
šī Fashion Street. Laipni lūk manā istabā, jaunā koka grīda. Fokus. Tātad, esam parkā. How is cold this park? Guža zem kova. Say again? Vis guža zem kova. Visiem skaidrs, vai ne? Šitas slavenais naudas tornis. It's like Viņš arī... Hill, something like that. Viņš arī ir uz 20. Ja visu labu redzēt, tad viņš ir arī šeit. Kreisajā labajā stūrī. Iesam apsīties, kas šeit mums ir. Šeit mums ir tāds restorāns. Tā neko pārceņš, ne? Putniņ čivin. Lietiņš līst. Visiem labs prāts. Tā tie bērni rodās. Nu, ļoti jauki, ļoti jauki. Pavasars. Tātad, tur lejā upe. Tur robežojās ar Čehiju. Faktiski, viss tā puse, viss tā baznīca, viss pārējais tā ir Čehija. Tur ir tilts, tas tur. Tas tur, tas tilts. Tā ir robeža arī. Forši un zaļš viss, smuku upīt, ne? Neko sev. What's that sound? I really don't know. Yeah. Maybe now they're down at the temporary train, no, bus station. Okay. Tātad šeit. Mocekļāk. Ujo, haidi. Es neredzu galvu. Vai ne, kaut kas tur ir, kaut kāds ūdens netīrs visu. Bet baigais tāds kupols. Varētu uzrāpties virsū, bet... diezgan izturīgs. What this tower is? Can you explain me what this tower is? Tower like tower. Tower? Mūsdiena jaunā ten vispār neko nesaprot no vēstures. The Piest Tower. The Piest Tower. Vieža Piestovska. Pieža Piestovska. Well done. Ko, parks apmeklēts godam? Ejam uz tiltu. Uz Čehiju. 2060. gadā. Tā puse ir Čehija. Tā puse ir Polija. Problem. Mēs varam iet un vēl vienreiz. Te ir tā līnija. Šī skaitās tā robeža pa vidu upei. Nu forši, ne? Atrasties divās vietās vienlaicīgi. Ieskrējām mazā kafēnīcā. Pizza, spaghetti. What did you order? With mozzarella and tomato sauce. It's like pizza cake, but it's close and inside it's a buffet. Pietrūkst ir Wi-Fi visur, kur tu ej. Anita jau skatās, es jau sāku aprunāt jau. Visur, kur tu ej, vienkārši vajadzīgs Wi-Fi ir. Bet nav. Bet neko. Pārdzīvosim, sadzīvosim.
pazīstam, kopšanas salons apmeklēts. Uzvalks noskatīts. Mammu savākt. Kafiju padzert. Otrais etaps. Shoppingā laižam. Nē? Nā. Nē. Lielām polijas maģistrālēm. Now first on the roundabout. I know. Šitas būs labais. Iepirkšanās ir galā. Ejam mājās. Beidzam. Jauns rīts iesācies, jūtos mazliet apslimies, nezinu, kakls nenormālīgi sāp, noteikti būšu kaut kur saaukstējies pa ceļam, kamēr lidošu pa visiem tiem gaisa kondicionēriem visu. Vakar bijām tajā shopping centrā, Bielsko Bielā, kā tu vietu saucēt, neatceros arī tī. Viss kaut kas labs īstenībā tā, bet diži naudu negribējās cerēt un izteigājāmies, pūkstens bija 9 apmēram, kaut kur jau tumšu ārā bija jau diezgan pavēls. Braucam mājās, pārguruši, samocīts. Tas kakls vēl sāk sāpēt. Kaut kā tā, bet tā jauk pavadīja dienu, nekādu vainu bija. Ļoti labi. Tāpēc, kā esi noslēgušās, esam zaudējuši balsi, parunās, kas nevar, viņas vienkārši bija suprīgi.